Re! Viss ēters ir te! Kā Covid pacientus ārstē mūsu kaimiņu Baltijas valstīs? Pandēmijas laikā vairākas reizes kādā no valstīm bijis vairāk inficēto nekā citās. Lietuvā liela daļa koronavīrus pacientu ārstējas ģimenes ārstu uzraudzībā, taču pacienti nevis dodas pie ārsta, bet uz viņu mājām drīkst nosūtīt mobilās ārstu brigādes. Tas gan laika trūkuma dēļ notiekot ļoti reti, tā saka ģimenes ārste no Kauņas Toma Kundrote. Lietuvā ir valdības izstrādātas Covid pacientu ārstēšanas vadlīnijas, pēc kurām stingri vadās arī primārās veselības aprūpes nodrošinātāji. Pēc ārstes Kundrotes pieredzes visbiežāk Lietuvā inficētiem pacientiem veic rentgen izmeklējums, kas ļauj saulēcīgi pamanīt plaušu bojājumu un pneimonijas riskus. Mums ir atsevišķas klīnikas, uz kurām varam nosūtīt pacientus, kuru pašsajūta pasliktinās. Tur viņiem noņem asins analīzes un veic plaušu rentgenu. Šo izmeklējumu rezultāti ir zināmi dažu stundu laikā. Šie rezultāti pie mums nonāk veselības aprūpes elektroniskajā sistēmā. Asins analīzēs galvenais ir kontrolēt C reaktīvo proteīnu un skatāmies asins šūnas, eritrocītus, leikocītus. Ja redzam, ka rādītāji ir augstāki par normu, nosakām iekaisuma dabu, vai tā ir bakteriāla vai vīrusa infekcija, un vajadzības gadījumā izrakstām antibiotikas.